Vairāk nekā 500 skolotāju, skolu direktoru un citur izglītību saistītu cilvēku novembra sākumā pulcējās Pļaviņu novada ģimnāzijā, kur norisinājās Latvijas skolu tehnoloģiju ekspozīcija LACTE. Tā ir ikgadēja konference, kurā ar izglītības jomu saistīti cilvēki dalās pieredzē par informācijas tehnoloģiju izmantošanu mācību procesā, skaidro Pļaviņu novada ģimnāzijas direktors Vladimirs Samohins. Šeit pulcējās tie skolotāji, kas, neskatoties uz dažādiem mācību priekšmetiem, izmanto modernās tehnoloģijas. Nav svarīgi, vai tā ir matemātika, fizika, bioloģija vai ķīmija, tā skaitā tur ir latviešu valoda vai sports vai muzikālā audzināšana. Tad visi izmanto tehnoloģijas. Pievienotā vērtība tam pasākumam būs tāda, kad cilvēki, apmeklējot šīs nodarbības, iegūst plašāku redzējumu tehnoloģiju pielietošanā. Pedagogi konferences laikā varēja klausīties speciālistu lekcijas par informāciju tehnoloģiju ieviešanu nevien Latvijas skolās, bet arī izglītības iestādēs citās valstīs, par ko stāstīja Krievijas Inovāciju institūta direktors Aleksandrs Uvarovs un dizaina speciālists no ASV Jims Getz. Konferencē piedalījās arī pārstāvis no Izglītības un zinātnes ministrijas Rudolfs Kalvāns, jo pats ministrs nesot varējis ierasties aizņemtības dēļ. Lai gan Latvijā pamazām skolas tiek aprīkotas ar jaunākajām tehnoloģijām, valstī šajā jomā ir arī daudz problēmu, kuras tika aktualizētas konferences laikā. Viena no galvenajām – pārāk lēnā tehnoloģiju ieviešana. Visās skolās nevar ieviesties uzreiz tikai tāpēc, kad ir problēma ar internetu. Tātad problēma ar pieslēgumiem dažādiem, problēma ar attīstību dažādās skolās, teiksim, tehnoloģiju lietošanā, kā arī pašiem lietotājiem, riktīga apmācība vajadzīga. Šo problēmu risināšanai nenoliedzami vajadzīgi finanšu līdzekļi, kuru Latvijai trūkst, bet vislielāko problēmu rada haotiskais veids, kā notiek skolotāja darbs ar informācijas tehnoloģijām. Ļoti daudz joprojām ir papīra formāta materiāli. Mums nav tādas iestādes, kas varētu veidot elektroniskos materiālus, gatavot jau gatavas stundas, jau gatavu stundu bāzi, lai pēc tam varētu jebkurš skolotājs to izmantot. Katrs skolotājs pēc savas vajadzības kā uzskata, tā arī veidot tās stundas. Elektronisko materiālu un jauno tehnoloģiju daudzums skolotājiem liek nevien apjukt, bet arī patērēt daudz vairāk laika, lai sagatavotos vienai mācību stundai, jo ir jāapvieno daudz dažādi resursi. To uzsver arī bioloģijas un ķīmijas skolotāja Anita Migleniece no Tīnūža pamatskolas. Nav izstrādāti tādi mācību materiāli, ko skolotājs varētu paņemt, gatavojoties stundai, vienkārši paņemt materiālus un tad stundā viņus parādīt un strādāt ar tiem stundām. Ir diezgan daudz arī pašam jāgatavo un tas aizņem ļoti daudz laika. Lai gan pārzināt un izmantot jaunās tehnoloģijas skolotājiem palīdz dažādi semināri un lekcijas, tai skaitā LACTE konference, daudz lielāks atbalsts būtu vienots informatīvais resurss, kurā pārskatāmā veidā būtu iegūstama vajadzīgā informācija. Tomēr, kā uzsvēra konferences dalībnieks Eiroparlamenta deputāts Kārlis Šadurskis, tas nav reāli izdarāms. Pilnīgi vienota nebūs nekad. Nu, nebūs tāda, kur tu ieeji vienā portālā un tu saņem absolūti visu, kas ir. Protams, ka resursu sadrumstalotība vienmēr būs, bet mums ir jācenšas to pārvarēt un šiem resursiem ir jābūt pēc iespējas vairāk savienojamiem. Kārlis Šadurskis akcentē, ka ļoti svarīgi ir ieviest kvalitatīvu metodisku apmācību ikvienam pedagogam, jo vēlme modernizēt mācību procesu pedagogiem ir liela. Par to varēja pārliecināties ne tikai lekcijās, bet arī darbnīcās, kurās skolotāji varēja apgūt konkrētu tehnoloģiju un programmu lietošanu mācību stundās, piemēram, kā vienkārši un ātri apstrādāt fotogrāfijas tiešsaistē vai kā izmantot interneta resursus mācot matemātiku. Lielu interesi pedagogos radīja jaunāko tehnoloģiju un mācību līdzekļu ražotāju izstāde, kurā varēja aplūkot dažādus tehnoloģiskos risinājumus mācību procesa uzlabošanai. Visi izstādes dalībnieki ir arī šā gada LACTE konferences sponsori. Tāpat konferenci finansējusi Pļaviņu novada pašvaldība un dalībnieki ar dalības maksu. Kā norādīja Pļaviņu novada ģimnāzijas direktors Vladimirs Samohins, arī Izglītības un zinātnes ministrija bija lūgta finansiāli atbalstīt pasākumu, bet tika saņemta atbilde, ka ministrijai tam nesot līdzekļu.
Vairāki konferences dalībnieki akcentēja, ka valsts mērogā nav pietiekami skaidra tehnoloģiju attīstības ilgtermiņa stratēģijas plāna. Vladimirs Samohins uzsvēra, ja šāds plāns tiktu rūpīgi veidots, valsts izglītības sistēma iegūtu ļoti daudz, bet kamēr valsts uz šādu sakārtotu skolu modernizēšanas sistēmu vēl ir tikai ceļā, Latvijas pedagogi ik gadu var papildināt zināšanas un uzkrāt pieredzi LACTEC konferencē, lai varētu labāk orientēties plašajā tehnoloģiju piedāvājumā. Tas savukārt rada skolotājiem iespēju mācības padarīt interesantākas, lai skolēni reizē ar mācību vielu apgūtu arī iespējas, ko sniedz jaunākās informāciju tehnoloģijas. Sandra Paigīkalne, Jāzeps Brēncis, Vidustaugavas televīzija.